Re, viss ēters ir te! Ērtas un jaudīgas valsts policijas autoparks ieguvis būtisku papildinājumu, lai nākamo gadu laikā uzraudzītu ceļu satiksmi un operatīvi reaģētu uz izsaukumiem. Īpašus braucamos saņems arī speciālo uzdevumu vienību un kinologi. Jaunas mašīnas saņems policijas nodaļas visā valstī, un par to Dāvids Fredenfelds. Valsts policijas vajadzībām iegādātas 449 jaunas mašīnas, 40 Škoda Superb, auto ar policijas traferējumu un 9 bez. Auto ir ar paaugstinātu dzinēju jaudu, 285 zirgspēkiem. Visjaudīgākais auto ir šis netraferētais Volkswagen Tiguan Airline ar dzinēju jaudu 320 zirgspēki. Policijas rīcībā būs 9 šādas mašīnas. Nu šīs ir ļoti jaudīgas, tā ka pārkāpējiem ar īpaši jaudīgajiem spēkratiem tāpatās būs nedaudz arī jāpadomā. Arī citiem uzdevumiem paredzētie auto būs atšķirīgi no tiem, ko izmanto pašlaik. Policijas priekšnieks norāda, ka visi auto īpaši pielāgoti policijas darbam. Šos izmantos speciālo uzdevumu bataljons, kas aiztur īpaši bīstamus noziedzniekus un iesaistās masu nekārtību novēršanā. Šeit jā, var pilnā stāvā, var policists nostāties, arī pārģērties, uzvilkt ekipējumu vajadzīgo konkrētajai situācijai. Nevelt uz abām pusēm ir durvis, jā, lai varētu ātri reaģēt un tikt no automašīnas iekšā un ārā. Attiecīgi arī tas ir paredzēts, paaugstināts klīrens ir šim te Volkswagen markas automašīnai. Rūpējamies arī pa mūsu aizturētajiem, lai viņiem būtu droši un arī ir paredzēta ar atsevišķu ventilācijas sistēmu un apsildes sistēmu šī te telpa. Pie jauna darba auto tiks arī policijas kinologi. Šeit ir vieta mūsu speciālistam, kinologam, vadītājs. Ar, protams, ir visas šīs te sistēmas, kas ir nepieciešamas policijas darbā. Attiecīgi reku mūsu draugi, sunīši. Nu, sveiks, jā, labs. Un arī mūsu kolēģiem, sunīšiem ir šīs te speciālās vietas, ja, kur viņi var mierīgi un droši tikt transportēti. Autoparkā visvairāk vietas aizņem šīs mašīnas. Tie ir mobīlie policijas iecirkņi, nopirktas 185 šādas mašīnas. Padomāts arī, lai strādājot ar iedzīvotājiem, ja, tātad gan ar cietušajiem, gan ar visiem lieciniekiem un tam līdzīgi būtu iespēja šeit šajā telpā nodrošināt gan dokumentu noformēšanu, ziņu pieņemšanas un tā tālāk. Auto, kurus nosūtīs uz lauku reģioniem, būs ar 4 riteņu piedziņu. Autoparku papildina arī 10 BMW markas motocikli. Jaudīgos motociklus un mašīnas ar paaugstinātu dzinēju jaudu augsti novērtē satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks. Viņai krietni veiktspējīgi kā ikdienas transporta līdzeklis, protams, mūsu specifikai šādi transporta līdzekļi nepieciešami, lai arī varētu cīnīties ar šiem rupjiem pārkāpējiem. Vēl iegādāti 50 bezpilota lidaparāti ar termālajām kamerām un 6 detekcijas iekārtas, kas apkārtnē ļaus fiksēt citus bezpilota lidaparātus. Jaunie auto ielās parādīsies pakāpeniski un uz ceļiem būs redzami nākamos 5 gadus. Noslēgts pilna servisa līzinga līgums. Beidzot, šīs ir bāzes finansējums, nevis katram ciklam beidzoties attiecīgajiem ministram jāpierāda, ka ir nepieciešams papildus finansējums, lai policija varētu vispār braukt. Policijā norāda, ka šoreiz nomās par 300 mašīnām mazāk, lai varētu braukt ar labākām un jaudīgākām nekā līdz šim. Dāvids Frenfelds, Igors Stāds, Latvijas televīzija.